Mēs atgriežamies sporta studijā un kopā ar mums ir ciemiņš, kurš pēdējā laikā itin bieži ir mēdīju starmešu gaismā, jo aizbīs ļoti labu pagājušās sezonas noslēgumu. Tas ir šautriņu metējs Madars Razma. Labvakar, Madar! Labvakar! Labvakar noteikti esi viens no mūsu viesiem, kurš ir ar visprecīzāko un stabilāko roku. Tā vajadzētu būt, ja runiet par šautiņām, tad noteikti. Esam dzirdējuši, ka bokseri ir apdrošinājuši savas rokas. Tev ir līdzīgi? Nē, man noteikti tā nav. Es zinu, ka ir šautiņu metēji, kur saudzēja savas rokas. Piemēram, ejot zveikali, iepirkuma maisiņas nes tikai kreisā rokā. Un, nu, tāds gadījums, bet tā, ka būtu kāds apdrošinājis, nē. Bet nu, tomēr tie ir tevi darba instrumenti, vistiešākajā vārdu nozīmē. Nu jā, man gan līgumā nevienā nav ierakstīts, ka es nedrīkst braukt slēpot vai kā savādāk, kur pastāv kaut kādas tomēr iespējas traumēties. Bet varbūt, ka citiem tā arī ir tāda lieta iekļautī līgumos. Kāda līguma tev ir? Nu, sāksim ar to, ka man ir līgums ar profesionālā darbs korporāciju, kur ir visādas lietiņas atrunātas, ko es drīkst, ko nedrīkst. Protams, ar sponsoriem ir līgumi. Nu, konkrēti ar vienu tāds tiešām stingrāks līgums, kā sāk nostiprināts. Bet šobrīd var teikt, ka tu jau esi ielauzies šautriņu mešanas tajā pasaulē. Un tu vairs neesi tas, kurš tur klauvēja agrāk pie durvīm, bet tagad jau par tevi cīnās, lai tu attiecīgi pārstāvētu konkrētos sponsors un piedalītos viņu turnīros. Nu, ja runa iet par sponsoriem, tad jau no paša sākuma principā tā bija, kad sākumā vācieši un angļi par mani interesējās, izrādīja interesi un pēc tam tā interesi, ka pieauga vēl spēlējot pusprofesionālā konkurencē. Tā kā tas ir liels bizness, kur katrs grib piesaistīt. Nu, tajā brīdī, acīm redzot, es biju jauns un potenciāli talantīgs nākotnes spēlētājs, teiksim tā. Tāpēc ar tādu interesi bija tajā laikā. Mēģināsim šīs sarunas laikā uzburt gan to visu struktūru, gan arī šī sporta veida varbūt. Kaut nedaudz vismaz. Bet sākumā varbūt par to, varbūt, es nezinu, vai tas ir lielākais, bet pasaules čempionātā šajā profesionālā darta korporācijas čempionātā pārvarēta viena kārta. Ko tev tas pašam nozīmē šī iekļūšana top 64 uz papīra, bet nu, ko dzīvē? Otrā kārta noteikti progress. Un es noteikti uz sevi skatos, tas man ir ļoti svarīgi, lai es redzētu sevī progresu gan mentāli, gan rezultātos, un tas ir. Top 64 gada noslēgumā bija mans mērķis, lai saglabētu savu profesionālo licenzi. Vēl neesmu domājis par, nu, laikam jau nākamgad gribētos būt vēl augstākā 53. Un noteikti iespējas būs, jo nav jāizstāv ļoti daudz punktu, kurus izcīnīja pirms diviem gadiem, jo reitingā tur lielajā reitingā pa diviem gadiem, jā, viss kopsumējis. Un tā kā, nu, tas varētu būt tāds mans nākamais mērķīts. Ja kāds varbūt tikko ir pieslēdzies, tad viņiem varbūt ir vēl šis stereotips par šautriņu mešanām, ka tā ir lieta, ar kuru nodarbojas barā, ar draugiem, bet tu minēji, ka tev ir profesionāla spēlētāja licence, un ko tas nozīmē? Profesionāls šautriņu metējs. Nu, laikam jau vairāk tas, ka es drīkstu piedalīties šajos profesionālās darbs korporācijas protūras posmos, nu, vispār arī turnīros, jā, nu, tik daudz tikai, jo kurš katrs tur nedrīkst piedalīties. Šajā pasaules čempionātā, tu esi pats teicis, ka tu ļoti uzlādējies no skatītājiem, paņem to enerģiju. Kā ir startēt bez skatītājiem tev? Nu, bija traki, un īstenībā viss tā situācija bija tāda, Aleksandra Peles bija vienkārši nu, tāda spocīga. Tāpēc, ka jau ejot, ja vienmēr ejot uz, nevis vienmēr, bet pirmajā gadā vai ar citos televīzijas turnīros, kur sanāca uzspēlēt, tu ej garām visai televīzijas visiem tiem ekrāniem un darbiniekiem. Un, nu, tie jau bija šoreiz. Nu jā, bet arī pastumt maliņā. Šoreiz ejot uz skatuves pirms pirmās spēles, es satiku tikai vienu cilvēku, kurš man, nu, teiksim tā, turnīra pārstāv, kurš man aizved līdz skatuvei un karsē meitenes pirms spēles. Vairs neviena īstā, nu jā, pretinieks, protams. Un pirms otrās spēles pat sanāca tikai šis viens cilvēks un Garijs Andersons, mans pretinieks, kur principā es viņu satiku. Nu, skatuves, protams, jā, jau ir tiesneši un tas ir bišķi savādāk. Bet, nu jā, kopā tāds pocīgs sajūta, jo tāds, nu, nezinu, nomaldījies tādā lielā arēnā, jā. Mēs sākumā jau minējām, ka tu jau esi ielauzies šajā šautriņu mešanas pasaulē, un tev tagad ir atbilde.
kas ir nepieciešams, lai būtu tajā nākamajā līmenī, jo, ja mēs paskatāmies, tad tajā pretinieks nav fiziski tāds, ar kuru tu cīnies. Ir katram sava kārta, kad viņš izmet, bet savā ziņā tu pats esi savu pretinieks. Ja, pieņemsim, mēs redzam basketbolā, tev ir pretinieks, kurš to jāsadz, kuru to jāapsvēlē, bet šeit tikai tā, cik šis stresa līmenis varbūt atbildība. Tā ir pieredze, viennozīmīgi tā ir tikai un vienīgi pieredze. It kā tu spēlē pats par sevi, tu mēģini spēlēt pats par sevi, bet tiepšā laikā ir tā, ka arī pretinieks ar visādām viltībām mēģina tevi visi stārā. Piemēram. Spēles laikā tur kaut kādi, piemēram, holandiešiem ļoti patīk, holandiešu valodā kaut kādas tur frāzes izteikts, es jau nezinu, jā, vai viņi tur pa mani apsaukā vai sevi uzmundrin. Un cits jau sāk pirms spēles jau, kā saka, mērķis ir jau nomērīts ar speciālu līmeņu rādi, ka viņš ir taisns un tā, un vienalga atradīsies kāds, kuram liksies, ka viņa acis ir labāka, jā, un nē, mērķis ir šķīps, un viss jāpamēr, jā. Un pretiniekiem ir viegli ieiet tavā galvā. Ko lūdzu? Pretiniekiem ir viegli ieiet tavā galvā. Es domāju, ka pieredzējušāk spēlētāji var mēģināt tā kā iejusties jaunāk spēlētāju ādā, jo, piemēram, es pirms spēles ar Japānu, pirms pirmās kārtas spēles, es redzēju sevi pirms gadiem četriem, jā. Un tu to Japānu vinnēji 3-0 šajā redzē, bet mēs tikko redzējām arī tās naudiņas, kas ir 2 gadu laikā pelnītas, lai saprastu vispār arī cilvēku par to, ko nozīmē profesionāls šis sporta veids. Pasaules čempionāta balvu fonds bija 2,5 miljoni mārciņi, jā. Tu pa vienu uzvaru un nav jau pieklājīgi, bet var jau pateikt, jo publiska informācija 15 tūkstoši mārciņu par vienu uzvaru. Tā kā tas ir raksturo, un tu vairākas reizes pieminēji jau sarunā televīziju. Tas laikam arī ir tas katls, kas to naudas, to karuseli griež, jā? Tieši tā, jā, jo televīzijas maksā mums, nevis mēs televīzijām, un vēl šodien kā reizi noslēdz atkal vēl vienu, ne ar Sky Sport, ne ar lielo mūsu televīziju, bet citu televīziju, 2 gadu līgumu, un tas nozīmē, ka atkal kaut kādas naudiņas tur turpinās vien griezties, un nekur mēs nepazudīsim. Bet tev kalendārs arī skaidrs uzreiz? Nav skaidrs, šobrīd ir, es domāju, ka šobrīd neko vispār nevar plānot. Gatavojamies uz martu, bet es pēc savām sajūtām saku, ka nebūs. Mēs zinām, ka hokeja vārds ir ļoti izpaužas, lai izdēļotu savas ķivers kaujas krāsojumā. Tev ir sava dizaina kreklus. Kā nonāca pie šī varianta? Šim kreklam konkrēti es rīkoju konkursu. Varēja jebkurš iesūtīt savus idejas. Tur var redzēt sikspārņu veidīgo. Tur var redzēt Priekuls Ikaru. Mums leģenda, jā, Priekuls. Jā, un es, protams, es gribēju kaut ko latvisku, kaut ko noteikti no Priekulis. Un tad beigās tā arī, kā saka. Bet viņš uzlādēja, tu jūti papildus to enerģijas lādiņu. Nezinu, vai es lidoju. Andersons noteikti lidoja, par Andersonam ir iesauka lidojušais Skocijā. Un viņš laikam aizlidoja bišķi tālāk no mani. Vēl pāris fotogrāfijas apskatīsimies. Man liekas, tas tev, tu pats vēlējies emocionālo tiltu arī parādīt. Mēs tāpēc arī parādīsim tavas, varbūt tavas starta un kaujas apģērbs kaujas gatavībā, un tūlīt mēs redzēsim arī bērnības dienu bildi. Cik garš bija tas tavs ceļš, lai tev līdzcilvēki varbūt arī uztvērts to kā tavu darbu, nevis tikai kaut kādu hobiju, vai ne? Cik garš ir tavs ceļš? Man šajā bildē asociējas, ka, reku, es esmu bijis pats savu frizēris izfrizējis. Tāda laika, pandēmijas laikā tagad daudz ir paši savu frizēri. No tajā laikā noteikti es nebiju domājis, ka es kādu dienu ar to dzīvošu ar šautriņām. Un, protams, pirmā trofeja šautriņās vienmēr īpaši mājās ir speciāla vietiņa viņai, un arī šautriņas, ar kurām, kā saki, tika izcīnīta tā trofeja, tā kā tas jā, bet... Tagad tev ir 32 gadi, un tajā bildē bija tādi mazi patsmit, vai ap 10 izties? Tur bija 99. Gads, tas bija 11 gadi, jā. Latvijas Olimpiskā komiteja ir veikusi savā ziņā reorganizāciju Latvijas sportā, un Olimpiskajā vienībā ir arī neolimpisko pagaidām sporta veidu pārstāvji. Cik tu vai tālu ir šautriņu mešana, lai būtu Olimpiskajā kustībā, un vai tu vispār saredzi vietu šautriņu mešanai? Es gribētu, lai ir, bet mans personīgais viedoklis ir tāds, ka ir nedaudz par vēlu, kad vai, ja varēja, tad varēja Londonā, kā saka, jau tā spēcīgi pavirzīt šautriņus uz olimpiskām spēlēm. Bet attīstība ir, tad jau nekas teorētiski nav nokvēts? Attīstība jau visu laiku, es domāju, ka notiek, jo ik pa laikam jau ārzem medijos parādās šī informācija par šautriņām. Un šobrīd... Bet Britu salas ir tas epicentrs šim sporta veidam atzīmēt? Jā, noteikti. Bet tev pašam būtu iegums, ja tu atrastos Latvijas olimpiskajā vienībā?
Vai tu iztiec saviem spēkiem? Un, es to, iztiek saviem spēkiem un, es nezinu, es par to neesmu, ja tā godīgi domājis. Pastīsimies video, tev treniņi, nu mājas apstākļies, nezinu, cik daudz viņus maini, un, tā pie, tai vienā istabā pie vienas sienas, taču droši vien arī, nu, tu ļoti ātri pierodi pie apstākļiem, tev ir vajadzība tā, tā dažādība. Ko tu dari? Tas, staigā savām istabām? Nē, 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 protams, tas ir tas, kas man pietrūks, ka visu laiku viens mērķis, vide nemainās, un, tad, kad es sāku trenēties, tas vēl bija Rīgā, un kad es staigāju katru dienu savā vietā, kur es gāju spēlēt iknedēļas turnīros. Tad tas bija ļoti vērtīgi, jā, pamainās vide un, tā, bet nu, mājās, nu, man ir sava sistēma, kā, pie kā es, tā kā es pieturējies, un, šo sistēmu es veidojis no, daudzu spēlētāju tā kā, treniņu programām. Nu, es esmu līdzis kopā, gan latviešu, gan, ārzemju, un to visu esmu salīdzis kopā un arī pēc tās tā kā virzos. Protams, jums ir sava veida statistika, kuru mēs šobrīd šeit nevaram ātri cilvēkiem uzburt priekšstatu, bet vienu lietu gan mēs pamanījām, un tu varbūt arī mūs apgāst. Mums radās priekšstats, ka tu biežāk izvēlies mest nevis 20-niekā, kur sametot trīs reizes var vislielāko punktu skaitu dabūt, bet 19-niekā. Nu, tas tā pa diagonāli tajā mērķī, ja mēs pastāmies, vai tā ir un kāpēc? Šogad es esmu daudz to izmantojis 19-nieku, jā, bet tas nav apzinātā. Nē, nemēc speciāli uz 19, vienkārši, ja es jūtu, ka uz 20 es nejūtos diezko komfortabli, tad es vienkārši mainu to sektoru, jā, jo, labāk ir iemest divas trīskāršos lejā nekā viena augšā, un, ja tā pārliecība ir pa leju meto, tad turklāt Andersons arī pēc spēles atzina, ka arī tas nedaudz sit pa smadzenēm. Tu dari kaut ko neordināri, jā? Nu, jā, un, es domāju, to neviens tā nav man teicis, bet arī sezonas laikā varēja nojaust, ka kā es pārēju uz leju, tā uzreiz pretinieks kaut kā arī sāk, tur, nezinu, nu, savādāk spēlēt, jā. Šobrīd tu arī esi minējis, ka nu, tev ir savā ziņā šautriņu mešana trijos posmos iedalīta izklaide, sports un biznes. Kas ir tie tuvākie, tālākie nākotnes plāni, kad, kurus jau tu saredzi un kas ir tie tavi mērķi, ko tu vēlētos arī sasniegt? Nu, kāpt augstāk reitingā, jā, es ļoti gribētu šo visu sezonu aizvadīt tā, kā es aizvadīju pasaules čempionātu. Mentālā ziņā es biju ļoti, ļoti sakārtojis galvu. Man bija no kā no kļūdu, teiksim tā, no kā mācīties pirms pasaules čempionātu, un, tās spēles es arī ņēmu kā teiksim tā, skatījos, lai neatkārtotu tās pašas kļūdas. Jā. Un es gribētu visu šo gaidāmo sezonu tā arī, un, protams, arī uz priekšu. Šautriņu mešana ir viens no retajiem sporta veidiem, kur vīri un dāmas sacenšas kopā. Kāda varbūt ir šī sacensību atmosfēra, kad nāks varbūt ar dāmām cīnīties? Kopā spēlēt tikai profesionālajā vidē, amatieri pusprofesionāļu vidē spēlē atsevišķi. Nu, jebkura dāma šautriņās tiek uzņemta ar lielām ovācijām, un zinot, kā vēl Fallon Sherrocka pagājušajā gadā, kad pārspēja, pārvarēja divas kārtas pilnīgi, jā, un tiešām spēle bija ļoti kvalitīva, un skatām, un, skatītāji to visu, protams, vēl... Jā, šeit mēs redzam Līzu Eštoni. Jā, es negribētu ar viņu noteikti spēlēt. Jo? Nu, tāpēc, ka ir ļoti spēlēt pret dāmu. Es par laimi vēl neesmu spēlējis. Bet, nē, nē, es domāju, ka ir grūti spēlēt pret dāmām. To arī atzina pagājušajā gadā. Jā, jā, to arī atzina. Tas pats austriecis Mensurs Suļovičs, kuram ir gana liela pieredze un arī turnīru, televīzijas turnīru, kā saka, uzvarētājs. Pagājušajā gadā jums bija ekstrēma pieredze Zaldzburgā ar ierašanos ar Jāni Mustafējevu, kurš lidoja no Anglijas. Tu no Latvijas pēdējā brīdī aizstājot ķīniešus. Vai šis ceļš ir ejams un vai tu saskati tomēr pāros un pārstāvot tieši Latviju komandu čempionātā? Vai tur mums ir vieta progresam? Vai tas varētu būt papildus mērķis vai tomēr katrs individuāli vairāk? Grūts priest, es par to īsti vēl neesmu domājis. Tas noteikti ietekmēs pozitīvi, kā saka, skatu nākotnē. Ir jau ietekmēs, tāpēc, ka šogad jau šajā profesionāļa kvalifikācijas skolā, kas notiks Anglijā un Vācijā februārī, ir jau vēl divi latvieši. Viens ir Jānis, nu, viņam gan šobrīd ir problēmas ar nokļūšanu Vācijā, bet nu, jācer, ka tur viss tiks veiksmīgi atrasināts. Un otrs ir Toms, kurš dzīvo... Dzimts, starp citu, Priekulē, tik pasauli. Savējais. Jā, bet es tikai, es tikai ar viņu iepazinos pirms kādu laiciņu. Un, jā, viņš dzīvo Vācijā un arī tā kā brauks. Pasaules pilsoņi. Paldies, Madar, to arī, man liekas, tas esi, lai gan turies vēl pie savas kurzemes ar abām kājām, laikam tur, jā. Jā, tieši tā. Paldies. Lai arī turpmāk nenodrebi tavu roku. Paldies.